Cik stiprs ir cilvēks, tik stiprs ir katrs pagasts un mūsu Latvija kopumā. Ar šādiem ievadvārdiem atklāta novadnieku alēja gleznēnajā Vestienas pagastā, kur simboliski iestādīti koki tiem vestieniešiem, kuru devums sabiedrībai dzīvo no paudzes paudzē. Lāčplēša kara ordeņiem mēs iestādījām sarkanos ozolus, jo nu varoņiem laikam cits koks neder, tas ir ozols. Ilze Kalnāre ir dzīvojusi Vestienā, ir apglabāta netālu Vējavas kapos. Viņai mēs iestādījām sēru bērzu, jo mēs izlēmām, ka tas ir koks, kas viņai piestāv. Nu, un, protams, Staņislavam Sladzevskim fotogrāfam, tas gan ir jaunāku laiku, bet viņš ir ļoti daudz devis fotogrāfijās tieši pēckara Vestiena, neatkarības atjaunošana, tieši šie kolhoza smagie gadi, visi šie no 50. Līdz 90. Gadam, visa Vestienas dzīve ir atainota viņa fotogrāfijās. Nu, un, protams, mūsu galvenajam Jānim Ilsteram. Ļoti patīkams šis mirklis Vestienā. Jo Vestiena un Jānis Ilsters, nu, man liekas, ka tas ir ļoti, ļoti, ļoti cieši saistīti. Un kā nekā jau no 19. Gadsimta, tātad cauri gadsimtiem, iet gan viņa lolotie augu nosaukumi, gan Visbulis, Purene, Krēmene un daudzi citi latviskie vārdi, ko Jānis Ilsters ir devis un ko joprojām mēs zinām un, protams, sameklēt un kur mums visapkārt Vestienā aug. Tostarp jau pieminētais zilais Visbulis, kas kā pirmais augs no Jāņa Ilstera botānikas grāmatas, iekļauts Vestienas pagasta ģerbonī ar savu krāsu simbolizējot pagasta daudzos ezerus. Kā stāsta vestienieši novadnieka alejas pirmsākumi meklējumi pirms pāris gadiem izlolotā iecerē par Ilstera dārza izveidi, taču dažādu apstākļu dēļ tā tomēr netika īstenota. Ilstera dārzs sastāvēja projekts no augiem, kuri katru dienu būtu jārevē, un tie ir hektāri, tas nav neliela dobīte, un dārzs dod skaistumu tikai tad, kad viņš ir kopts, kad viņš ir izravēts, sakopts, salaistīts. Šo dārzu uzturēt noteikti būtu pagastam sloks, tas noteikti būtu tāds, ko nebūtu iespējams uzturēt. Šobrīd šeit ir izveidota vieta, pateicoties tieši uz iniciatīvu, uz ziedotājiem un uz cilvēkiem, kuriem šis dārzs liekas sapnis, uz kuru var atnākt un kuram var pateikties cilvēkiem par to, ka mēs šeit esam un ka mēs varam dzīvot tādā pagastā, skaistā. Pārējais jau atkarīgs no mums pašiem. Mums ir tik daudz cilvēku, kas ir saistīti ar Vestienu. Mums ir tik daudz iespēju šo dārzu papildināt ar katru gadu. Mēs domājam, ka šī ideja nepazudīs, ka viņa augs ar katru gadu. Tā kā mūsu astoņiem kokiem piebiedrosies vēl, es domāju, ka tie būs desmiti. Jāpiebilst, ka novadnieku alejas atklāšana bija viena no daudzajām košo Vestienas pagasta svētku aktivitātēm. Kā uztver paši vestienieši, lai ideja dzīvotu, tai nepieciešams līdzcilvēku atbalsts. Tādēļ ik viens, kurš vēlas turpināt novadnieku alejas stādīšanu, godinot tos cilvēkus, kuru vārds un devums sabiedrībai cieši saistīts tieši ar Vestienu, aicināts vērsties Vestienas pagasta pārvaldē vai pie idejas iniciatoras Jolantas Bardziņas. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.